Gada sākumā leģendārajā Džatsona baznīcā Ņujorkā, vietā, ko uzskata par postmodernās dejas dzimšanas vietu, pirmizrādi piedzīvoja jaunās horeogrāfes un dejotājas Elīnas Luces solo darbs Korpus. Elīnas veikums ir saņēmis vietējo profesionāļu slavas un viņus īpaši ir sajūsminājusi spilgtā un pārsteidzošā kustību valoda. Tagad šis dejas uzvedams skatāms arī Rīgā un to aplūkoja Lieni Laviņa. Elīna Luce šobrīd strādā kā neatkarīga horeogrāfa un dejotāja, veidojot gan laikmatīgās dejas izrādes, gan strādājot dramatiskajos teātros. Izrādē Korpus horeogrāfa vēlas pieskarties mūsdienu cilvēku vēlmei vienmēr ārē izskatīties skaistam, tādējādi zaudējot savu patieso es. Manuprāt, mēs bieži vien izliekamies skaistāki, varbūt nekā mēs patiesībā esam, un ka mums ir kaut kādi mākslīgi radīti ierobežojumi, kurus mēs jau pieņemam kā sev piederošas lietas. Un tad es domāju, ja to visu noņemtu nost, vai tur kaut kas paliek. Izrāda skatītājos notur spriedzi līdz pat beigām. Dejotājs klātbūtni pastiprina ritmiska elpošana mikrofonā. Šī intimitāte ievelk skatītāju tādējādi viņš kļūst par daļu no uzveduma. Šī paudze nāk ar daudz lielāku pašapziņu kā iepriekšējā un kas ir brīnišķīgi un kas ir vajadzīgs, tāpēc ka es domāju, ka varbūt pirms kādiem 4-5 gadiem neuzdrīkstētu tos cilvēkus viens, teiksim, tik tad sataisīt, nezinu, ko tur varbūt riņķi apkārt vēl tam savam solo darbam, bet jā, tā drosme pašapziņa, tā man liekas kopumā pietrūkst bieži vien laikmatīgās dejas izrādēm un te viņi bija. Elīnas sadarbība ar mākslinieci Kristu Dzudzillo pie šīs izrādes aizsākās pirms gada, tā kā kustība nereti ir spontāna izpausme, nonāk pie izrādes idejas un koncepcijas abām māksliniecēm nenāca grūti. Ļoti neprasti bija strādāt ar horeogrāfu tā tīri tieši dejas ziņā, jo tāpēc, ka tā struktūras izpratne par to, kā ideja ir jātīstās, ir pilnīgi savādāk, jo tāpēc, ka viņi ir caur kustību, man ļoti, ļoti iedzīgi likās. Tās prasības, ko prasa būt sievietē, varbūt dažkārt viņas ir daudz mazākas, kā tev sākotnē šķiet, un kad cilvēkiem nevajag tik daudz, kā tu pats sagaidi no sevis. Liena Laviņa, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.